shit. That's what I'm talking about. Wait. Okay, now, from the beginning. Hit it, boys. Bet pagaidi, tikai mieru. Pirms mēs lecam kamanās un meklējam jauno miskasti, ir ļoti svarīgi pieteikt mūsu sērijas sponsoru, un tas ir mūsu draugs CarVertical.lv. Labākā vieta pārbaudīt savu auto pirms pirkšanas un neiekulties jaunās problēmās, meklējot, pieņemsim, ģimenes auto, žubīšu auto vai vienkārši miskasti, kur atstās grāvī, un es pats iegāju sludinājumos, lai parādītu jums, cik viegli ir sačakarēt savu garīgo. Piemēram, šis te Passats ar 15,000 nobraukumu. Izskatās kā tikko no konvejera, bet paskatoties CarVertical, tā bilde ir daudz drūmāka. Vai arī šis te skaistuls. Tiešām labs bummers, bet realitātē ir bijis sists. Un šis ir mans favorīts. 12. gada BMW nobraukums rādās ap 13,000, kas liekas atkal dieva dāvana, bet paskatoties CarVertical, mēs redzam, ka atkal odometrs ir grozīts, un tev ir sačakarēts garīgais, un ar to viss nebeidzās. Parulējot zemāk, arī redz, ka ir bijis sists. Tāpēc es uzmanīgs un neiekrītu perikupu nagos. CarVertical adresi atstāšu aprakstā un izmantojot manu linku, tu automātiski tiksi pie 10% atlaides. Paldies, CarVertical! Atbalstīsim kompānijas, kas atbalsta šādu veidu saturu. Bet tagad atpakaļ pie video. Kaut ko tik traku es negaidīju, bet saprotiet, ka viss jau nebūs tik vienkārši. Lai atgrieztos līdz tam kosmosam, kas notika tikko, atgriezīsimies dažas dienas atpakaļ. Un, lai labāk to izstāstītu, es likšu lietā savus zīmēšanas prasmes. Starp citu, man ir bakalaura grāds mākslā, un es to saku pavisam nopietni. Tātad atgriežamies dažas dienas pagātnē. Šī diena man iesākās kā parasti. Pagaidiet, šis te viss ievilksies, tāpēc noteikti paņem kaut ko graužam, kārtīgi iekārtojies savā krēslā, aizer ciet autoslidinājumu sadaļu un laižam piedzīvojumos. Sēdēju autoslidinājumu lapās Facebook Marketplace un skatījos pārcenotās žurkas. Saprotu, ka ziema nāk un visi grib savus miskastes pārdot 3 reizes dārgāk. Bet to var saprast, katram ir savs pļaujas laiks, un kurš gan pirms ziemas negrib nopirkt pilnīgi izgrabējušu musaru, kur nolādēs 20 reizes un jau nākamajā ziemā mēģinās tirgot nākamajam laimīgajam pircējam. Es to visu zinu, bet tāpat ir forša sajūta nopirkt jaunu misenu, un es meklēju vienu tādu sev. Bet tiešām neko sakarīgu, vismaz, ko mans budžets atļauj, es nopirkt nevarēju. Un tad vienā dienā no skaidrām debesīm atnāca man ziņa no nepazīstama čuvaka Instagramā. Viņam tīri labi patika manu video un teica, ka tieši grasoties pārdot savu žurku un jautāja, vai es tādu nevēlos. Arī šādā situācijā esmu jau bijis un iepriekšējie piedāvājumi, maigi izsakot, bijuši skumji. Bet šeit kaut kas man uzrunāja. Un tad pie manis atnāca eņģelis un sātans. Eņģelis teica, kāpēc tev tāda miskasta vēl viena? Tev jau ir viens E36, ar kur tu sen neesi braucis. Te viņam vēl ir, kur ieguldīt līdzekļus un beigās eBay turbīnu labāk uzliec. Un tad viņu pārtrauc sātans, kurš teica, vēl viena miskasta ir tieši tas, kas tev ir vajadzīgs. Es īsts veids vispār nedomā ar veselo saprātu un saki jā, un ja ir iespējams, tad pārmaksā un iegrābies neskaitāmos remontdarbos. Nopirk šo miskastu pa ceļam, jo skatīsies nākamo un atmesties nedrīkst. Reālais veids vai nēs? Un tad es mēģināju racionāli paskatīties uz šiem abiem viedokļiem. Un sapratu, ka visloģiskāk būtu, ja es tomēr viņu nopirkt vai vismaz aizbraukt paskatīties uz vietas, kā tur viss izskatās. Man ir ļoti labs piedāvājums. Mašīna atrodas Gulbenē, bet mēs satiksimies Madonā, un tas ir Latvijas otrais gals. Es esmu no Liepājas, tas nozīmē, ka man tās ir vairāk kā aptuveni 4 stundas, varbūt ar pauzēm 5 stundas. 4 stundās vajadzētu aizbraukt. Summa arī ir laba, 1400 eiro, 2 litru E36 kupei. Jā. Beidziet! Es zinu, ka tagad jūs visi domājat, priekš kam tev 2 litru žurkam braukt uz Gulbeni? Kāds sakars? Sakars ir. Viņš dod līdzi 2.8 motoru,
Un ar čomiem teica, ka uztaisīs šovu. Vai arī es vienkārši mēģinu sev atrunas kaut kāds. Mēs skaidrs liekas, tas ir labs deals. Man liekas, ka ir labs deals. Un viņš teica, ja tu paņem piekariņus, ja tu paņem purbaltas piekariņus līdzi, tad cenu runājam. Es paņēmu 2 un arī viņam kāds uzlīmes un varbūt iespējams arī kaut ko nokaulēsim. Jā, un es piesaņēju Bračkam, teicu, ka viņam ir jābrauc, un mēs brauksim ar Bračkas jauno restaurēto Kadiju, ko es jums arī parādīšu, un lai mēs varētu ielikt to motoru. Nav tā pati super ērtākā mašīna, ko braukt uz Latvijas otro galu, bet vismaz atvedīsim 2.8 mājās, ja viss notiks tā, kā tam ir jānotiek. Un es ceru, ka jūs novērtēsiet šo sēriju, skatāmies, būs interesanti. Kā mums padīnats uzs, cik pirmo reizi dzīvē audzēju uzs. Un tikai tāpēc, ka es sadarēju, ka es audzēšu uzs. Nu, ne es sadarēju, bet apsolīju. Viss man ir jāpaguļ. Un tad mēs ceļamies agri no rīta un braucam piedzīvojumos. Un starp citu savam galvenajam vloga draugam GoPro 9 ņemšu līdzi tikko svaigi atnākušo kameru A7S3. Kameras, kuras iznākšanu gaidījām vairākus gadus, un kādā citā video es jums parādīšu, kā viņu testējam ar citiem foršiem vērķiem. Tad, lai arī Renčiks jau ir paspējis pafilmēt ar šo kameru, man tā būs pirmā reize. Un vispār milzīgs paldies Latvijas Sony centram, kurš panāca pretī un sakārtoja, lai mums nebūtu jāstāv garās rindās pēc šīs kameras. Jo, kā sanāk, nesen šī kamera iznāca un kļuva tik populāra, kad ražotājs nespēja saražot viņas tik daudz, cik cilvēki viņas grib. Paldies vēlreiz īpaši Niklāvam un visam Sony centram. Esmu liels Sony fans un ka šādi neizmetāt mūs pa turvīm, bet palīdzējāt, ir patīkami. Bet labi, par to visu kādā citā video. 3 stundas ir gulēts un rīts vienmēr ir briesmīgs, lai arī pilns ar optimismu, bet man ļoti patīk gulēt. Labrīt! Good morning! Es vēl neesmu piecēlies. Labrīt, brātam! Viņš mums ir pirmais cietušais. Redz šo te vietu. Tas viss ir paredzēts 2.8 motoram šodien. Cerams, ka viss sanāks kā pēc plāna. Kāpēc tu notīri mašīnu un tad netīri birsts nomazgā vēlreiz mašīnu? Tas ir efekts. Viņš ar tiem grūžiem labāk verzēja vecos grūžus nost. Un tā mēs sākām ceļu pāri Latvijai pēc žurkas. Lai arī diena neizskatās vizuāli super pozitīva, man ir labi priekšnojauta, ka šodien beidzot tikšu pie jaunas mīskastes un būs bijis to vērts kratīties tik tālu. Kamēr mēs te tā braucam, es domāju, kā mēs darīsim ar kaulēšanos. Kāds būs mūsu kaulēšanās plāns, pratan? Kāpsiesimies defektus un tad sauksim, kas ko maksā, lai novērst. Kā lai viņš domā? Par cik mums bija standarts, ka mēs ņemam tašku pa 1,7, mēs varētu viņam piemaksāt klāt vēl 300 eiro. Viņš būtu tā vispār. Viņam piemaksāt? Mēs neņemsim pa 1,4, mēs ņemsim pa 1,7. Viņš saka, nē. Man nevajag vairāk. Nē, kāds 1,7? Tas man aplaubīt mēģina. Te kaut kas nav. Es tev nepārdošu mašīnu. Nē. Es paskatījos, vismaz bija iesit iekšā kā ar vertikālā tā mašīna. Turku? Jā. Mašīnai nobraukums ir sakritīts. Zini, kas ir interesantākais? Viņa 14. gadā, tikai 14. gadā ir ievesta no Vācijas. Mēs esam Daugmalē tagad. Ja kāds no jums dzīvo Daugmalē, tad sveiciens visiem Daugmales iedzīvotājiem. Jums ir ļoti mazīgs staķiks. Cik, ja kāds ir izdomājis kādreiz Kadijām kruīz kontroli, tad padodiet man ziņu uzrakstēt. Ja man vajag tādu, man sāp kāja jau. Un ja es esmu kādreiz Kadijām šo te sienu pārbīdījuši tālāk, tad arī rakstiet Arčim, jo mums bišķiņ kājas spiež. Esam pusceļā, mums mazākā 2 stundas ir ko braukt, esam jau diezgan tuvu Madonai. Labi, nosacīt, vēl 2 stundas jābrauc. Mūsu kaulēšanās galvenais ierocis ir Pur Baltics jaudas piekariņi. Centīsimies nosist cenu ar viņiem. Jā, Pur Baltics uzlīmes arī. Ja kāds jums vēlēs, tad droši zemāk šeit ir adrese. Iet, nopērciet, tieciet pie mūsu merča. Mums ir daudz jaunas lietas.
ieiet un apskatieties. Jūs esat no Liepājas, jūs negribat gaidīt, tad jūs varat doties uz LM workshop Rudbāžu ielā 11 un tikt pie mērķa uz vietas. Mums tur ir piekariņi, krekli, uzlīmes, vispārējais, viss, kas ir vajadzīgs. Un arī es. Un tagad, laikam, mēs esam Ķegumā, tāpēc sveiciens visiem, kas ir no Ķeguma. Uzrakstiet komentāriem, kāds ir no Ķeguma. Jums ir rītīgi foršais heiss, mums ļoti patīk. Sveiciens visiem, kas ir no Suntažiem. Mēs tagad esam tādā ļoti interesantā vietā, viņu sauc Glāžu šķūnis. Sveiciens visiem, kas skatās no Glāžu šķūņa. Es pareizi pateicu? Glāžu šķūnis. Jā, re, kur ir. Sveiciens visiem madoniešiem. Esam beidzot atbraukuši uz Madonu. Paskatieties, tik skaisti. Es esmu bijis Madonā. Tikko atcerējuši to vietu. Te bija kaut kur rīt garšīgi āstuvi. Tik žēl, ka mēs nepaēdīsim. Es saprotu, ka mēs reāli nekur nevaram iet iekšā paēst, tāpēc, kad visi ciet, tu vari paņemt kaut ko līdzi, gan jau kaut kur. Bet īstenībā es nezinu, vai sestdienas dienā kāds arī dos mums kaut ko līdzi. Ierakstiet komentāru, kur Madonā ir garšīgākā vieta, kur var paēst. Uztaisīsim reklāmu vietējiem uzņēmējiem. Ai, reku reāli, viss notiek. Madonā viss notiek. Esam klāt. Nu, čau visiem madoniešiem. Pagaid, nu mēs šidā varam, jā. Čau, vecīgs. Čau, Arči. Jau 2 žurkām? Plītais vaļā? Jā? Balējies vakar? Nē. Čau. Šito ņem? Šitais ir, jā? Kā ir tā mašīnā jums? Tavējā? Ir paliks mukā. Kurš no jums pēc šmigas nes? Tu esi balējies normāli? Es normāli balēju. Reāli. Ko tu cik daudz izdzēri vakar? Es 2 dienas rāvu. Jā? Tāda rītīga seja garām, domājam. Tu vispār stūrēji, tu arī? Nevarēju, man liekas. Tad tev toči jāpārda ar mašīnu šodien. Nu, davai pastāst, cik ilgi tev tā mašīna ir? Pagājušās ziemas beigām. Pagājušās ziemas beigām? Mēram. Kāds bija tas sākums, kāpēc nopirki? Nu, kādreiz bija tāda. Es viņu pārdevu, nožēloju un domāju, vēlreiz gribās. Arī divnieks? Arī divnieks bija. Tad izdomāju, ka sentimentāls par jaunības dienām jābija, kad vajag paņemt, jā? Pārkāpu piecītī, 39. Pēc 39. 60. Tad domāju, nē, vēlreiz vajag žurku. Vajag. Bet liekas, baigi neēdušien ikdien. Nu, mazāks un viss tāds, ne? Kā man ir sīcis. Sīkais kupējā nedara. Sīkais kupējā taču nedara. Stūķā iekšā ārā. Nu, ko tu esi darījis pa šito laiku? Tu esi kaut ko ar supports esi mainījis, jā? Skaties, pats viss ir svaigs. Pilnīgi visi 4 ir arī apiet riņķi. Visi pilnīgi svaigs. Ekurolo iemetu tev. Rociņai šito trose. Jā. Viena bija pizdēcu, viena samainīja, otra bija zaša bija. Bet nopirku abas. Šitā stūrīt labāja. Šitā arī tu taču viss līdz. Jā. Kas tie tādi ir? Logiem? Tas ir logam. Logs ir. Tikai ne. Akal mums šitais, mums jau bītrim arī bija tāda paša problēmas. Kroči nosprāga motorītes, tur jauc vaļā un dirsā neko tur sačinīt nevarēja. Baigi instantais salons, neesi redzējis šādā krāsā vispār žurkai salonu. Jā? Jā. Renāri, gribi šādā salons jau? Tev pat muzons ir? Nu jā, kur tu mājās klusumā brauksi? Pratan! Te ir muzons! Man tikai iPhones ir. Nepaveicās, man vajag to sūdu pārēj. Kas tev tur ir? Saplīs kaut kas? Mīgals vārds? Jā, tas liek Laikam no tā ātruma izpūt ārā, viņš vai bambera apakšas stāv. Pasies, pat tas ielic šitod, te? Ūdeni šodien garšo labi, ne? Kur bija balva vakar? Jā, nu, baigi jau nevar stāstīt, ieliks YouTube'ā. Šito griezīs ārā. Kas tā par skaņu ir? Tā maziņā? Notiek kāds rullītis nedaudz šīks. Aha. Skaņa labi īstenībā. Tad divnieks tik labi var skanēja? Kas viņam ir? Magnaflow buļļi. Okei. Tam ir winterbīter. Šitā sāna. Jā. Tas ir solīdāk. Brauksim. Kā tev gadījās šitais pasākums īstenībā izstāst? Šito es arī tev bez kameras izstāstīšu. Nu, brātan, kā tev patīk Beka?
Pagaidām jau zolīdi. Kaut ko pa vizuāli aizdarījis vai tādu jau nopirkt? Vizuāli neko. Tevnīgi čaļi kaut ko metinājuši. Tas gabals mainīts vai kas? Kurā veidā? Te redzēt. Viņš pakļā un pārplīsis un te var redzēt, kad ir punktot. Principā tikai uz baznīcu braukt. Tev meitenātais redaktors vai parastais? Parastais. Ģimenes cilvēks esi, tad ar meitenāto baigi. Sildo drēpes reizēm paņem abi. Jā? Nu, būs baznīca braucot, tā ir normāli. Ar augstām riebām jau nebrauks baznīca, pareizi, beidz. Vajag uzmanīties tā koilbišu banānā un vienkārši var... Stūdi valk pa labi. Nu, diezgan. Nu, laist vaļā nav. Kas ar mani 5,5 stundas mājās aizbraukt? Tā, nu do, izbraucam? Uztaisam testdrāju? Sajūgam, viss pēdēji gulpnes būs jāmaina. Jā. Vacās. Viss ir nopuņķojies. Bija jau tā, ka izspaidi sajūgu, tad jau aiziet. Bet tā, nu, nav problēmas. Gaņģējās, viss notiek. Bet zinu, ka viņš būs jāmaina. Tur nav variantu. Nu jā, visiem draugiem pa workshopam, ne? Bratan. Tikai kurš kārdu noņem? Kaut kur vienkārši braucam. Vajag tik nesportot. Jā, zikā, iekāp šurkāp, tas pirmais, ko gribās. Gribās pilnīgi samest, ne? Jā, gribās. Mācīsimies. Viss kārtībā. Tagad ir pat galvenā daļa. Kaulēšanās. Sākās. Jā. Tu teici, ja es paņemšu klāt, man ir 2 piekariņi tev, jā? Un man ir arī pārsilzīmes bonusā, kurus izspēlēšu kā džokeri tajā visā pasākumā. Cik varētu būt pēdējā cena? Es saprotu, ka tev šodien ir pohit un es cik šausmīgi komunikābls varbūt kā ikdienā, bet, nu, mēs tā skatāmies. Čaļi braukuši, zin kā, tur 5,5 stundas no Liepājas. Tu rēķini tagad? Jā. Davai. Matemātika. Jā, 2 piekariņu vecīt un uzlīmes, jā. 1, 3. Davai, es nekaulēšu, domāju. Davai. Aiziet. Ir godīga cena, tu dod motoru līdzi. Es tā domāju, es tagad montēju visu to pasākumu un... Come on, Robi, kas tā kaulējās? Jā, būs labi. Jā, zemāk cena, es nesitīšu, jo 1300 eiro ir labi. Tas nav labi, man ir jāmācās kaulēties. Es gribēju 1200 un man kaut kāda super žēlastība ieslēdzās, man vajadzēja spiest uz leju maksimāli. Nokamreiz saņemies, labi? Pa 1,3 paņēma bratan taču tikko. Tā, reku, kroši to solīte piekriņu un uzlīmes. Super. Padalies ar draugiem droši, jā? Nebrauc jau mājās jau tagad. Bratan, es nopirku žurku jaunu. Es nopirku jaunu problēmu, apsveicos. O, vēl viens. O, šitan būs ideāli, jā, šitas te caurspīdīgais. Pagad, te tev nevajag vēl vienu otrā pusē? Varam, jā. Tad kurš no jums ir trakāks, Bembists, tu vai tu? Viņš? Esmu nopircis jaunu miskastī. Hei! Kā tu izdomāji man uzrakstīt vispār? Es jau sen sekoju tev līdzi, skatījos, ka arī meklēju tačku. Domāju, vajag viņam uzrakstīt, piedāvāt. Varbūt, ka gribēs. Viņš netika līdz sludinājumam nekur, ne? Es jums parādīšu, kā Madonā iesvērt, ja tu nopērci jaunu miskastu vai žurku vai ziemsiti. Es jums parādīšu, kā tas notiek Madonā. Jā, un pavisam noteikti tā nav mans izdomāta tradīcija un pavisam noteikti nelikt to darīt šim čalim. Bet man liekas, ka tā varētu būt forša pura Baltikas tradīcija, nu līdzīgi kā lekt pāri ugunskuram Jāņos. Nu pieņemsim, kāds tavs draugs nopērk gāžamo miskastu, tad pārējie to nosimt zīmējot saulītes apkārt. To mums noteikti tagad jāieraksta kultūrvēsturiskajā mantojumā. Un ja kādam tas izdodās, atsūtiet man video vai ietegojiet man Instagramā. Es gribu redzēt, kā šī tradīcija aiziet pa visu Latviju. Laimīgi jauno gadu! Un lai arī pēc skata mūsu jaunais ziemsits jau ir ticis pie rētām, mēs to visu salabosim, un es jums apsolu, šīm auto būs ļoti interesanti nākotnē.
Kā tev tagad sajūta ir? Nu, ķipā tāda, ka beidzot tās problēmas nokrit nost vai arī tāda. Šie tev vēl bonusā paliek. Da labi! Nopietni varēs smažot visu caur gadu. Būtu zinājis, tev 1,4 būtu atdevis. Tagad jau pavēl. Jūs redzat, cik ļoti es esmu šeit koncentrējies. Es cenšos neaizliet garām logu šķidrumu, un es aizlēju. Viņš man piečinīs līdz logu, lai man nepūš. Nu? Tik taisīsiet logu, tik nerēciet. Bet obligāti filmē, kad ņemsi nost ap šifku. Jā. Tur pārsteigums ir. Būs tur pārsteigums vecīt. Aizdās ap šifkas? Nepatīk, ka tu to saki tagad, kad es esmu nopircis mašīnu. Nē, viņš būs ok. Te mēs visi varētu uztaisīt minēšanu un liekam lietā savu fantāziju. Uzrakst komentārā, kā tev liekas, kas slēpjas jaunā Beater durvīs. Es zinu, ka maniem sekotājiem ir vislabākā fantāzija, un šeit jūs varat izpausties. Tātad tu saki, ka šito te mēs ņemsim nost, tur būs surprise, ja? Surprise, ja? Labi, ok. Parādīšu jums kaut kādu, kad mēs to darīsim. Kur mēs esam atbraukuši ciemos? Pie Bērziņiem. Pie Bērziņiem? Uz Murmustieni. Skatieties. Nav slikti, kur metamies. Tāpat kaut ko nost? Ok, te būs vīri, ko parādīt tu līdās. Es arī gribētu sev pie mājas šādu dārziņu. Viss ir iestādīts, ir ļoti labi. Normāli salīdz mantiņas. Vai ne? Pat subārs kaut kāds interesantais. Čau, vecīt. Čau. Nu, izrādīs, kas tev te notiek par rotaļlietām ir? Nu, var izrādīt. Davai, ejam. Iečuko man jaunu tačku. Jā, es skatos. Labs, ne? Tu mums tu paburzīts. Tāds mazs nelaimes gadījums bija, bet Priekš gāšanas tev jau. priekš pārsteigumiem. Aha. Jā. Negribu mošu salonu iemainīt par kaut kādu Man kupējas nepatīk. Tev nepatīk kupējas? Lielas durvis, es esmu par mazu dēļ tik lielām durvīm. Ok. Tev sāksim tad ar unīti. Jā. 3.6. pastāsti. Dīzels, 2.5 dīzels. Ikdienas auto bija pāris gadu atpakaļ. Tagad viņš vairāk stāv nekā brauc. Motors negribēja turēt to slodzi visu viņam un tas salikts ir atpakaļ parastais tur. Var attaisīt? Jā, droši. Tik visi nostāvējuši, visi ir pieplitējuši. Nav žēl, ka tas stāv? Ir žēl, bet es nespēju braukt ar viņām. Jā. Cik tev mašīnas kopā ir? Nu, es nezinu, tā ikdienas braukšu. Nu, vispār? Te ar brāļiem visu kopā daudz mums ir. Nu, cik? Es nezinu. Kā to nezināt? Cik tev mašīnas ir? Pagaid, jums te daļas ir arī? Jums te šops ir, jā, savējās, kur? Dēļ sevis gandrīz varētu teikt, mēs kā plēšam tos 3.6, tad mums ir pievilkts praktiski ejošās detaļas jau pašiem paliek. Tur tāds tirgošanai, protams, tirgojam ar kaut ko, bet, pārsvarā pašiem aiziet. Un arī, zinu, tad vācēja kaut kāds kā sindroms. Domā, nopirkšu mašīnu, pārdošu detaļas. Ai, šitais jāatstāj sev, noderē. Šitais beigās bija neko nepārdošu. Kaudze beigās, jā. Nu, šitais ir M3. M3 Mēs speciāli vakar mazgājām, atbrauksiet, skatieties, kāda sūna, cik ilgi viņš stāv. Ok. Tas ir amerikāņu M3. USA versija, cipa viņš ir tāds kā skaitas uz MP2 laikam bāzes. Viņš ir S52, B32. Viņš ir oriģināli 240 zirgiem. Tur nav nekā, jo motors ir no 16. gada reāli šitien stāv. Viņš ir iegrimis jau. Tā labi, tā mašīna, tu gribi teikt no 16. gada tas stāv? Jā, reika kāda sūna. Ej, tu nost, paskaties. Jā, tas ir. Tāpēc, ka motors ir manā gāžamajā. Atver vaļā, jā, parādi. Jā, tādi sūdi, ka... Ok. Tātad, dāmas un kungi, Eminieks. Jā. Te nav nekas kopts. Nav mazgāts. Stāsts ir tāds, ka 16. gadā mēs braucām driftā. Es gāju tā kā uz 3. vietu kopvērtējumā street klasē. Pirmspēdējā posma nobruka manai mašīnai motors. Izlīda klanis ārā, kurš visur bija baigi slikti. Un pieņēmām lēmumu ar Braču, ka visātrāk ir iesviest motoru no šitā un dabeigt to sezonu. Un tagad jau 4 gadi tas motors stāv pie manis. Un tā arī es turpinu viņu laust. Ko tu domā darīt? Šitais ir Bračkas. Šitais nav mans. Bračkas, jā? Šitais neteic. Jā. Šitais ir Bračkas. Viņš 11. gadā, ja nemaldos, vai 12. nopirka. Īstamā salons ir riktīgi.
Jā, bet tas, ka ir Ir stūri, jau ir beigta pelējums, ir iemeties tam, stāv. Tas nav labi, kas stāv. Nepārdobuņi. Šodien, noteikti, ka nē. Viņai nav vērtības. Nav nosakta, es nezinu. Kā, piemēram, bez motora, bez nekā. Jā, ir viss. Pagaidām LSD stāv virsū? Iespaidīgi. Abas ir bračkas mašīnas, viņam patīk šie diski. Ir labs, jā. Tātad mums ir arī Dāvs un kungs Subārs šodien. Nu, pastāst par Subāru. Tas tavējais ir? Jā, šitais ir manējis. Parastais divnieks. Kāds stāv? Jā, te zem koka. Viņš stāv no 14. gadā es nopirku, bet es arī esmu nobraucis nezinu cik kilometru. Šogad viņš reāli, es pagājuši gadu decembrī izgāju skati. Es vakar skatījos lapā 204 km pa gadu viņš ir nobraucis. Viņš gaida vairāk ziemu. Nav turbo? Nav turbo. Aizies turbo? Nē, tas kā uzlikts ir skūps tur. Tā tikai ir. Tas divnieks tāds nabaks ir, ar viņu tā nevar pabraukt. Ziemā čoms te Barkavā trasi uzlej ar ledu, tad ir baigi labi. Mēs runājam, mēs ziemā brauksim ciemos. Jā. Jums te ir trasīti, jā? Ir Barkavā mazu trasi, čalis taisa, parasti tur lej ar ledu. Un tad mēs aiz mājas, bet šogad esam apsējuši tīrumu, tad mums ir liels tīrums, un tad mēs tur izšļūkājam, un tad normāli var te atbraukt. Pagājuši gadu sanāca, nesanāca, ne? Aizpagājuši gadu nebija pēdējā reize. Aizpagājuši gadu mēs te atbraukam. Mēs 2 dīzeļus nopirkām, E36 ar bračku sitamos, tad mēs tur sitām viņus no viena. Ne jau speciāli sitām, tā. Cik jau tuvu viens otram var līdām klāt, un trenējāmies pa ziemu, un baigi tā. Jā, Subārs. Ir uz pārdošanu. Dāvai, moš kādiem interesē. 4 gadus es viņu tirgu. Cik maksā? Es nezinu, nav. Uzreiz. Vācēja sindroms ieslēdzas. Tikai uz pārdošanu, bet es nepārdošu. Šitais ir E46 2.8 turbo, 400 varu samelot 30 zirgi. Šīs te nebrauc, jo ir VEMS vadība nopirkta. Šitai vadībai kaut kāds gluks uzmetās, baigi sāka karsēt turbīnu, un Westgates arī jāmaina, tur viņš cepjas nost. Viņš nav strīt, ne? Ir strīt, viss ir. Viņš, nu labi, tagad ir mazs sliņķīts uzlikts. M5 motors. Viņš ir no Krača bračkam bija tricārs, arī lapas iekšā. Arī netiek braukt. 2.8 augšā, M5 apakš. M5 bloks, 2.8 galva un 2.8 iekšā. Klaņa, kloķina un... Tur, jā, saslīpēti virzuļi, nostīpēti, un tad arī... Bet turbīna karst nost, tas Westgates jānomā. Ir viss sapirkts viņam, bet nav laika viņam piekirties viņa klātā arī. Kaut kad, es neatceros, kad pavasarī varētu būt, ka pēdējo reizi viņi brauca trasē. Aizbrauksim uz 3 posmu Lietuvā, tur ir atļauts leņķis, viss. Un pieteicāmies sacensībām, viss samaksājām dalības maksu, izbraucām pa treniņam un atnāca lietuvieši pateica, ja ir turbo virsū, vajag būri iekšā. Un viss tā arī viņš attaisīja alu. What the fuck? Un se nosēdēja. Ja ir turbo, tad būrim jābūt, ja? Jā, Lietuvā strītā tev varbūt leņķis, tur V8, viss salikts. Līdz ko ir turbo virsū, tā tev vajag būri iekšā. Un viss tā arī viņš... Vajag Insta nebišķi to dzirdējis īstenībā. Braukus stiprāk. Ok, labi. O, te viss ir labi. Te viss ir gatavs gāzt. Klausies, es dzirdēju, ka te ir Žiguls ar 4.4 BMW motoru. Mēs tur iesim. Vai te normāli braņš sabraukos? Čaļi, paldies, ka atbraucāt. Ko es jums varu piedāvāt? Rezervas detaļas kaut kāds? Čau visiem. Čau, mēs. Tā. Kaspars būs. Barkavs gangsteru rajons šodien sabraukuši. Tur katrā mājā bija gan pa 2-3 behām. Jā? Es tad nobrīd. Tu paskaties. Tev kojās netirgojās? Labu nē. Viņam vajag taisni tikai. Es nezinu, jāskatās, bet visas jau ir. Jā, vecīt, tev reāli. Es tagad tikai tā pacēlu acis uz augšu un ieraudzīju, kas tā tikai apkārt. Normāls BMW šrots. Es nevaru atrasties neko, viss ir šeit. Jā, nu tiešām, ja tev vajag žurkas detaļas, tad pie bērziņiem viņas ir tiešām daudz. Atbraucot šeit, man nebija ne mazākās nojausmas, kas būs tālāk, un pats labākais, ka viss paliek arvien dullāk. Un es laikam saprotu, ka man būs biežāk jāpērk žurkas, jo katru reizi ir kaut kāds kosmos. O!
kādreiz bija cūkas, govis turējām, bet tagad tīri tikai uz lauksaimniecību vairs uz... Tā, mēs esam stālī, ja? Jā, te agrāk govis ganījās, tagad te ganas pagaidām 2 ložās 2V8 ganās te noparkoti. Tad mums ir te vēl kaut kādi 2, 2,5, kaut kas tāds sakrauts. M5 arī ir? Jā. Tas viss tev tirgošanai vai tas? Nē, tas ir viss paši. Tur čupinu motoru, labi, te ir kaut kādi vairāki motori nokauti. Šeit mums, šī ir tāda kā vairākā motoru novietne. Jā, bet te cūkas staigai, ne? Te agrāk cūkas vēl, tā kad es pamatskolā gāju, tad cūkas ganījās. Sūdus mēzu cītīgi. Pelnīju naudu savai pirmajai vefai. Nē, īstenībā sūdus mēžotas 12 gados nopirku savu pirmo žiguli, biju sapelnījis. Un tad te ir vēl motorīši stāv un tā. Nu, ir daudz motors. Jā, kāpēc tev Ievākts ir, viņi ir pa laikam izsal no kāda kaut ko noliec. Robim vajag 2,8 vadību. 2,8 vadību? Jā. Nebūs. Tagad tricāram pašiem meklējam. Baigies retums? Nav it kā retums, vienkārši mums nav. Te nav sataisīti. Nav sataisīti ne plaukti, nekā, tāpēc viss ir samests vienkārši, nav laika tam. Tā, koilas. Ko vēl SD paņem? SD, jā. Bet tu zelta vērtā īstenībā šitā tā vieta, ne? Tepat redaktori sakrauti čupiņā, tie mums ir, ko mēs sacensībām ņemam līdzi, katrā ar savu attiecību. No, tur viens pēc video, bet tā ir attiecības tur salasītas mums, lai mēs varam. Tā, kāda tev koila iet, ka zinātu? Tev atsperis ir labas, jā? Ja te ir pat atsperis sačakarētas. Labi. Atnāc, Inti, kas te ir koilām, es nesaprotu tagad. Tas vēl. Tā nav rakstīts, tā varētu būt vēl viena tricāra koila. Kuras tev šitajām nav komforta atsperes? Kaut gan tev jau ir tev jau būtu savas atsperes. Nu, droši vien. Man nav vispār mazākais jāsums, kas man tur ir. Kāds tev koils stāvēja virsū? Vecēm īpašniekam. Nezinu. Es nezinu, cik viņām labas ir iekšā. Iespējams, ka te jau ir likti audāra patronas iekšā šitajās koilās. Jo tad, lai audāru ieliktu, vajag virpot vai citi met apakšā. Es nezinu, kā šitās varētu būt, ka apakšā kaut kāds uzgriezni vai kaut ko es augšā virpoju pats tādu kā buksi, ja viņš ir īsāka pati. Tad šitās divas derēs, tev šitādas aprūsējušas ir. Jā. Bet, cik tu gribi pa viņām? Jā, par 100, bet noteikti uzdāvinātu. Tālu ceļu esat braukuši. Tas jau vispār būtu skaisti. LSD arī paķesat. LSD pašiem notiek. Nē, to obli. Viss kārjā. Vēl esam te. Papisās. To vienu tirgo, jā. Ja interesē. 3,9 attiecīgi. Tā ir īsa vai gara? Tā ir īsa. Tas sanāk. Jo visīsākā ir 4,4 attiecīgi. Nu jā. Jā, bet tur tad maksimālais ātrums. Kaut kāds 170, ne? 160. Jā. Es zinu, ka vienu brīdi... Bet za to trasē forši? Jā, ar kuru tur gribu braukt atkarībā. Tas ir baigi tā. Es noteikti pohoju braukt, bet nesanāk, bet ir nesanāk. Jā, nu paldies. Cerams, ka varbūt ar video dabūsiet sponsoru, un tad jau jums viss izlīdzināsies. Jā, šitais auto ir bijis 2017. gada street klases čempiona. Tu neliekās, ka tagad streetiņš ir nereālā topā un konkurence ir tāda, ka Ja mēs sākām braukt, tas bija 15. gads, mēs sākām braukt. Nu tā, tikai 16. nopietnāk. Nu tad es nezinu, tad top 8 varētu būt braucēji, vai pat varētu teikt, ka tikai 2 braucēji bija, kas tādi izcēlās. Nu tad tagad ir, ka top 3-2. Pirmais šogad esmu. Pirmā vieta tev ir, ja? Street pasē kopā ar tēmā. Jākapsona viss izpogājis, ja? Cik jau var, nē, tā tīri nevarētu teikt, jo kā tev iekrīt tandēm egle? Es pret Jākapsonu neesmu nekad braucis, jo... Nopietni, ja? Jā, tur sanāk, ka tu, kā tev, ir posmi, pat pirmais posms tīrā veiksme pa manam tā bija man. Jo vienkārši iekrita pretinieki kļūdījās, varbūt. Jau kaut gan mans ar sniegums bija stabils, ne griezos, ne braucu labi. Un, tas ir kā sakrīt, var tev sakrist pēdējā posmā atkal. Iekrita pret Drevinski ļoti spēcīgu pretinieku. Es biju pirmais kvalifikācijā, viņš 32. Vienkārši viņam nesagāja braukšanu, bet viņš ir vienlīdzīgs braucējs ar mani.
Un es pakāstu. Tā, šis ir tavējais gāžamies, jā? Šitais ir mans gāžamies, jā. Pastāst 3 teikumos, kas ir viņi. Šogad tika pie jaunas krāsas iepriekš, viņš vienkārši izskatījās, nezinu, pēc dirsas pat vēl vairāk. Viņš nepēc nevienas, tur vai kur durvis ir sakrautos kaut kur, viņš bija viss nodauzīts dirsa. Man liekas, tev tagad ir kā atsevišķa daļa, viņam ir locīta uz vienu uz otru pusi. Bet nekā, pirms pirmā posma saņēmāmies, tad draugi atnāca palīgā un mēs viņu pārkrausojām, salikām detaļas un... Afigēni. Un šogad es esmu nobraucis ar viņu kutā. Ļoti labi. Jau kastē, ja? Kastē jau gatavs jau braukt. Gatavs jau braukt un viss ir īstais. Šitajā ir tas amerikāņu M3 ielikt. Tas, ko mēs skatījāmies, ka nebija motors. Tāpēc viņš visu vinnēja. Nu jā. Nē, tur ir spēcīgāk driftās. Mēs bijām uz Sendas 18. gadā 260 zirgi viņam. Viņam oriģināli nāca 2.8 tāds kā kolektors ieplūdes. Ir uzlikts tagad M50 kolektors. Izplūde viņam bija arī kā 2.8 oriģinālā. Ir uzlikts tagad S50, riktīgais M3 zirneklis. Vadība ir uzlikta 413 Boša. Virsū ir pieregulēts, un viņš jau oriģināli viņš ir 240 pēc papīriem, tad tagad viņam ir 260 zirgi. Un pats galvenais aparāts, nevar teikt pats galvenais, bet tāds Nikins. Mans ar Inti varētu teikt, ka ar vidējo brāli mēs te, tas bija 12. vai 12. gads viņu nopirkām. Ar domu liksim Bembiem motoriem. Ifigā viņš atbrauc ar smago? Nē, nav slikti. Paga viņām mašīna stāv iekšā smagajā? Kas tur notiek? Ante nobalda vispār. Jā, paskaties, iedomājies ar šitādu aizbraukt. Mēs tur bišķi pabrauksim. Bļāņas, jūs esat kaut kāda oligārka vai kas ir ar jums? Mēs esam oligārki. Vienkārši čalis ar smagajiem ņemas un pa brīvdienām smagais mājās. Paga, te ir viena mašīna iekšā un vēl divas ieliks iekšā? Jā, vēl divas ieliks. Tur ir Johaidī, baigi nopietni, nevecīt. Labi, ver vaļā, kas ir ār, kas te ir? Žiguls, jā, tur truču stāsts, tur nopirkām viņu un tad es saņēmos, viņš ir pārmetināts, bet otrais tas tādu darbu neko taču nedarītu. Tas bija jaunībā, varētu 13. gadā un tā mēs... Glāzes viss ir viņam izgriezt, te kaut kā tur vidus tunelis ir no žurkas piecelts klāt ielikts. Aizmuguris tilts ir saīsinās no E3/4 pielikts klāt un tā viņš brauc. Pamēģināt ielīst iekšā, iekāpšana, izkāpšana gandrīz. Bļāj, baigi interesanti klausies, ne? Tad, kad iekāp ir Kā vajag paraut vēl uz aizmuguri. Nē, normāli. Jo skatīšanās vairāk jau ir pa šito te stūrīti, kad brauc. Labs, pa 1,7 dosi? Viņam nav vērtības. Mēs esam nonākuši kaut kādā slīpētāja Disneylandā, kur cukurvats vietā ir LSD lielajā korpusā un popkorn vietā var iecelt 2.8 motoru. Es joprojām esmu šokā par to, ko redzu. Visa tā bērziņa ģimenes enerģija, kas ir iekšā drift kultūrā, ir apbrīnojama. Un tad vēl šī fūra, jūs čaļi nopietni. Šis vēlreiz parāda, ka pie mums Latvijā ar drifta entuziasmu viss ir kārtībā. Labs! Bet, jā, čaļi šeit ir sagatavojušies ļoti nopietni. Mums Grantanei vēl ir kur augt. Nu, mēs visu iepriekš sacīto varam nolasīt manas bračkas sejā. Nu, te viss ir skaidrs. Braucot uz šejienu, es domāju, ka būs kāds rajona fujaks, kurš uzgriezīs saulīt vai patīs riepas, bet tagad mēs jau ar fūri brauksim tūlīt uz lidlauku slīpēt. Skaidrs, ka man vēl ar savu miskastu ar šķībo koilu un sajūgu uz jautājumu zīmes jātiek līdz Liepājai. Bet noteikti paskatīsimies, kā te rajona čaļi to dara.
tētis mūsu, kurš atbalstas vairāk. Sveiks, Roberts. Šitais ir mūsu sponsors. Ja kāds grib jūs sponsorēt, kur var atrast? Droši. Braucam labi, normāli. Tā kā, jā. Esam slikti runātāji, sociālajos tīklos sevi maz reklamējam visu. Tāpēc, ja kādam ir vēlme, var pasponsorēt. Ja nākamā gada ir doma prom uzlaist. Bet, ar ko? Kādu mašīnu? Domāju, kaut ko meklēt, taisīt, vai pirkt uzreiz jau kaut ko gatavu gandrīz. Lai izdādās pavasarim tālu. Jā, bijušais T36 īpašnieks jau sāk mazliet tā kā nožēlot savu tā kā tačkas pārdošanu. Kā tu jūties? Visai. Neesmu runīgi. Kas? Nezinu, kaut kas notika. Klikšķis? Jā. Varbūt pārdos atpakaļ. Nu, drifteri, esat gatavi, normāli arī. Pacelāti, atkal trasē. Mazs racings vienmēr kaut vai treniņš, bet tāpat iekšēji drusku kļudina jau. Un zin kā, ja vēl filmēsi, tad galvenais nepārcensties. Tā parasti sanāk. Tā parasti ir. Parasti jau pārcenšās īstenībā. Mums Grant & Racing team ir, kurš tiekties vēl. Sveiki! Sveiki! Gribēju pateikt, ka jums ir ļoti skaista mašīna. Paldies! Skaties, kur mēs varam nobāzēt. Pasties, mums jau ir mīkstais. Izbrauksim līdlāku trasīt. Žēl, kad es nepaņēmu dronu līdzi, es gribētu jums parādīt, kāds izskatās no drona skata, bet nu, čaļi gatavojās, rekur. Dai, brāten, p***am vaļā. Te forši ir iemetiens labs. Iečakojiet, draugi, kā izskatās Jēkabpils līdlauka trasīt. Diezgan krūti. Šo forši tas te nedilst arī, ja? Mazliet skauž. Bet nu mums ir sava trasīta, arī nav slikti. Bet šeit šis te segums. Skatieties. Ir riepām draudzīgāks mazliet. Kā tev, brāteni, man žurka? Tu diezgan labi tiec tālu prom. No problēmām tālu prom tiec. Vēl jau iet. Apkur arī ir. Man liekas, man kadījā beidzās apkur. Jā? Kaut kā nesildi. Īstumā ir riktīgi augsts. Ir kaut kāds 1 grāds. Ir noteikti augstāks nekā Liepājā. Nu kā, man liekas, čaļi diezgan profesionāli pieeja šai lietai, ne? Nereāli labi. Piemiņi. Nevar redzēt. Es domāju, šeit mums būs jāatbrauc arī uzreiz jau ar gatavām tačkām arī. Stejiena pāris riepu komplektiem, ne? Jo mājās jau nav baigi tālu jābrauc, tikai kaut kādas 6 stundas. Ja tu kaut ko salauz, tad jau tas ir ļoti vienkārši, vai ne? Bet vienmēr pie bērziņa var aizbraukt pēc rezerves detaļām, jo viņam ir viss. Tā kā var īstenībā neiespringt, jā. Pat sataisīt var. Jā. Viss servis ir.
Pakaitināsim bērzienu, lai viņš pritīgi ar malu nobrauc. Es ceru, ka viņš mums neuzbrauks virsū. Tas būtu baigi neveikli, man liekas. Tas ir viņa vietējais dildo. Jākapeliešu dildo. Pasīsimies, vai čāļi var gar riepām nobraukt. Moš tas beigsies sūdīgi. Man reāli bail bija, vai viņi nopļaus tās riepas, man likās. Pats bērziņš strīt klases uzvarētājs kooperatīvum. Līderis mūs izazinās, tu līdās. Pagaies piesprādzēšos. Kā filmē tā bišku j**āk braucās, ne? Jā, bija rīktīgi, uzreiz tāds kaut kāds, nezinu, gribat ko labāk, bet sanāks sūdīgāk rīktīgi. Jo mēs parasti kā agrāk braucām pa ziemas sačām, ka mums kāds pajautāja, zinu, uz laiku tu tur brauc un pajautā, drīkst pielikt GoPro. Gribas teikt, nē, jo tāds zini, ka s***īsi kaut ko točina. Un tā raktiski lielākajā gadījumos arī bija, ka kaut kur ietēs, tad, zini, gribas tur parādīt, kā māku. Jā. Tas sanāk, tas ir tavs bračka, ja? Jā, tas ir vidējais brālis. Vidējais brālis. Un tu esi jaunākais? Vecākais. Vecākais tas? Jā. Kurš ir jaunākais? Ivars. Tas pagaidām slimnīcā guļ kuņģa čūla plīsa, kas viņam tur aizrāva. Tātad šodien nevarēja te būt. Ivar Bērziņu vesaļojies. Žēl, ka tu neesi ar mums šodien. Jo tā ir Ivara tagad mašīna. Agrāk bija Inta mašīna, un viņš kā uz EČS visu pārlikta. Ivars to tagad tricāru uztaisīja. Jums tik krūtā, jūs neplēšaties kā brateņi, ķipa, kāpēc tu paņēmi šito te man LSD? Tā nav? Nē, nav. Jo mums LSD virsū nestāv. Tad viss ir kārtībā, tad viss ir labi. Baigi krūti redzēt bračku dinastiju. Tajā visā, ka jūs visu kopā darat un tāds baigais brāļu spēks tajā visā. Baigi forši to redzēt. Bet ir sacensībās drusku tas, ka lielāks īstenībā stress ir, ka brāļi brauc. Jo tu jau uztraucies par sevi un papildus vēl tu skaties kā brāļi. Nu, ka tikai viss izdodas viņiem. Līdz ar to tev jau ir vēl papildus tāds, kā uz tiem nerviem uzspēlē. Viens tās pārējais tev tik labi. Bet ne... Tik labi! Šitais vēl nebija ne tuvu labi. Nu kā, tā, kad vairāk tu piešaujies, jā, un kameru mazāk, tad tas tuvāk, nu, vairāk tā kā pieplak. Tagad tāds... Nē, rītīgi labi. Nepārcensties. Jā. Labi, ka mēs neiebraucam tālāk kaut kur iekšā. Ui! Nē, viss kārtībā, riepa tikai nost. Viss normāli? Jā, pilnīgi. Galvenais neatmesties, lai turpinās polēt, lai neiērā vispār. No slūdīgākajām riepām, ka tu vienai vajag lielāku ieskrējienu, lai izslīdētu, citai pietiek, vai šitādu mazu ieskrējienu, un tu jau attopies jau. Jo tur ir veikur betons, kur mēs ievilkām. Jā. Jo tur tieši... Cerams, ka tikai nav rats izsis no vietas. Tu pagā smiltī bišķiņ trāpīja, viņš to vairāk, vai vienkārši tā, ka ritens Pat tālu, pat lielu ieskrējienu ātrums bija. Es slīdēju un beigās, ja es neleidos vairs vaļā, lai vienkārši kasdevies, viņš turpina arī kāpt pa to krastu. Paša vaina tīri. Mainīsim riepas. Nu, čempiņi, tagad otrais piegājiens, jā? Kur ir labākā drifta mašīna, tāda budžeta variants? Es domāju, tas pats ir E36. Noteikti budžeta. Vai jau mums jau 46 paliek, jo 36 izmirst jau tricārs visam noteikti nav.
Tricars ir ļoti laba drifta mašīna, viņa forša, viņa ir maza, tu redzi visus stūrus. Bet detaļas dabūt, tas ir vienkārši jau, aizmugures tiltu kaut ko noloki, un tur jau ir jāmeklē ar uguni. Žurkām vēl jau ir tās detaļas, tik saceltas cenas visiem redaktoriem, visam. Medināts bloķis, skolēm ir ati, nav vairs kaķiks un visi tavi sapņi. Bet, kas ripolīju aplis savāt sevi, visas taktis aizver tavas lētās acis, beku dzīves Rīgas naktis. Saku stop, teva dīla, beha avarē, lētā vīla, beha ceļā zīvi karadze. Dzīva, taisna kuģa, bet uz čukarē, eģa dīls, karā matas tāmas kabarē. Tur bišķiņā pa tu mēģināji, leņas pāsi bija? Uzlikt virsū, jā, un kaut kā aizsver, negrozas rokas. Kauns par sevi. Bija labi. Un šitāds brauc driftā. Tam līdzes tas sapratīs, ja mehali domī, ka nevesis tas atbildzīgi. Nevajag tas taikā, nevajag tek vaigā, nestrādā laikstā, rūpīla bakiečā lodā dīlēs. Lodzies man kamēr man kursi šā blīves. Kas bija? Šitais ir jau otra reiz mums gadas tieši precīzi. Skaties! Var redzēt, tik tuvu nobrauc. Tagad. Jā, labs šots tev, brādam. Bobs! Un iedūrās tas. Mazs bumper fragments jums parādīšu no kurienes. No šejienes. I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm 3 steps ahead at every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me at 40, life's a wreck. See my dad, he in debt, and my mom, she upset. That's way back when 408 on Seminole was the address. Un tā mēs centāmies iznīcināt visas riepas, kuras bijām paņēmuši līdzi, bet strauji sāk palikt tumšs un skaidrs, ka braukt pa šo trasi tumsā ir pilnīgi cita lieta. Tas ir ļoti bīstam, jo var viegli sabučoties ar betoniem, viņus vienkārši neredzot. Bet Bērziņ teica, patur man skrūpistoli, un šī ir lieta, ko bērni labāk mājās neatkārtojiet. Aizmugurē grūtāk braukt, ka neredzas, kad viņš pārmetīsies īsti, kur ir tā trase. Jā, tik labs bija. Kā mērķi ar tiem blokiem tik tuvu, man liekas. Es tā skatījos, ka tur jau var atlaist gāzi. Es atlaist un pus taisni nobrauc vienkārši garām. Jo tur tie bloki, vienreiz, kad trāpīju, tad akla motors bija iespiests, dirse škība, un tad viens cits čalis neveiksmīgāk atlauz aizmugures ratu vispār, visu to bumerangu, vai kā viņu saucas. Ja var ritīgi tu nosakoji? Es tikai uz to vienu līkumu vairāk. Gatavi braukt. Pagad. Loks. Jā. Galva dula paliek tā, kuj tu nesaproti, kas notiek. Bailīgāk man nāk. Bailīgāk? Tu jau neredz vispār rievs, tu kā ejas sāna, tev vienkārši melna siena sānā. Kaut kas te jāmet. Saprotot, ka vēl jākratās 6 stundas mašīnā atpakaļ uz Liepāju un vēl nezinot, vai vispār man jaunājuma izkasta to spēs, mēs nolemām likt šai izklaidēji punktu un posties uz mājām lēnām. Vēl tikai viena lieta mums visiem ir jāizdara. Jūs atceraties par jauno tradīciju, ja tev čoms nopērk jaunu izkastu, tad pārējie ar saulīšu rituālu to atzīmē? Šodien mēs ieguvām ļoti daudz jaunas draugus, un tas nozīmē, ka rituāls var sākties.
Šī diena nevarēja paiet vēl labāk. Esmu ticis pie jaunas miskastes, man kabatā ir 2.8 motors, tiku pie bezmaksas skoilām, Bračkai beidzās pečku un esam pie jauniem draugiem tikuši. Es gribu pateikt milzīgi paldies čaļiem, kas savācās un parādīja, kā tās lietas notiek rajonā. Mums ar Bračku tā bija fantastiska diena un redzot, kā jūsu acis deg par driftu, domāju, pēc šī video radīsies vēl kādu čupiņu jaunu drifteru un fanu, kas turpinās tradīcijas. Kas to būtu domājis, ka šodien iznāks ārā mans visgarākais vloga video? Es ļoti gribēju jums parādīt vairāk no bērziņiem, jo man šī ģimene un draugi fascinēja. Viss tas azarts par driftu, bazars par mašīnām un cik ļoti var redzēt, ka tā ir viņu tēma. Tāpēc ļoti ceru, ka video tev nebija pa garu, jo noteikti šie vīri ir pelnījuši, lai vairāk cilvēki redz viņa drifta virtuvi. Un noteikti, ja tev patīk šis garais video, atstāj laiku un ierakst komentāru. Kā tad tev liekas, ko tad darīsim tālāk ar jauno žurku? Skaidrs, ka viss šis ir labs sākums kaut kam ļoti trakam turpinājumā. Paldies arī milzīgs visiem Patreon sekotājiem, cenšos tur likt ekskluzīvu bonus saturu, un ja gribi atbalstīt mani ar peso, tad droši pievienojies. Kā arī apskaties mūsu jaunais merča lietas purbaltiks.com bodē. Tiekamies nākamajos piedzīvojumos!